Esat sveicināti manā YouTube kanālā, mani sauc Veronika un šodien mums ir adītājas dienas grāmata. Šim vlogam vajadzēja jau būt septembra beigās, bet tā kā man dzīvē ir pamainījies, teiksim tā, grafiks un nedaudz arī ikdiena, man vajag atrast tās dienas, kad es varu pielāgoties, lai es varētu, teiksim tā, klusumā un vienatnē filmēt vlogus. Tagad jūs redzēsiet nelielu ieskatu no pasākuma, kas saucās Breidagen. Tas pasākums notiek Nīderlandē. Notika šogad 13. un 14. oktobrī. Es pati biju 14. oktobrī. Es gribēju ļoti apmeklēt šo pasākumu, sevi palutināt un nopirkt kaut kādu dziju, un plus es gribēju ļoti atbalstīt Lindu. Lindai Nīderlandē pieder savas veikals letsknit.nl, un viņa šogad tur pirmo reizi prezentē savu veikalu, un man gribēs arī aizbraukt un atbalstīt viņu. Tagad čau, Linda! Un man ir liels prieks, ka tev viss izdevās, un kad cilvēkiem bija interese. Un man kopumā ļoti viss patika. Kad es braucu uz turien, man bija mērķis vienkārši izbaudīt to dienu tāda tā kā adīšanā. Pati es neko, protams, tajā dienā neadīju, jo acis skraidē gribējās visu redzēt, visu pataustīt. Un jā, arī kaut ko nopirkt. Es īstenībā pašo gadu esmu diezgan maz sev pirkusi dzīves. Vienmēr esmu pirkusi tad ar kaut kādu mērķi, kaut kādai tur, nu, tā kā aprakstam. Vai kādam uzvadīt, ka es zinu, ka tā dzieta ka tuvākajā laikā pazudīs. Bet šoreiz man gribējās patiešām sev paņemt un palutināt. Man bija arī budžets. Budžets man bija 100 eiro. Jā, nu, dzīvreiz nevar saprast, tas ir maz vai tas ir daudz. Varbūt tādā pasākumā tas citreiz liekas, ka pat ir pa maz, tāpēc, ka tur gribas visu pirkt. Bet es budžetā iekļāvos un tāpēc neliela video jūs tālāk redzēsiet, ko es labi nopirku. Tika zeķu dzīvē. Tā arī diezgan patīkama. Kaut ko vajadzētu nopikt. Acis skraidā pa visām malām. Nezinu pilnībā, ko skatīties, ko ķert, ko aiztikt. Tik skaisti šeit visam. Tā lūk.
Ziemassvētku. Paskatoties, lūk, Ziemassvētku noskaņā. Mazais maksā 4,50 skeins. Un šis sanāk 19 eiro. Bet arī ļoti maigs, kas mums tur sastāvā. Merino, nailon. Bet ļoti maigi. Ļoti skaisti. Ziemassvētkiem gatavojās. Mohēra. Tad ļoti skaisti visiem. Krāsots, dzīzes, skaisti purvīti. No, sorry, you wasn't there. Šī ir ļoti maiga zeķēm. Tā mums ir alpaka un nailons. Ziniet, ļoti maiga. Krāsas ar tāds mierīgs, es teikšu. Izņemot šito saulīti skaisto, bet nu dzeltenais īstenībās. Pirmais pirkums ir. Izlējumu pamēģināt. Man ļoti patika sastāvs. Alpaka ar zīdu varētu būt baigi forši. Un tagad mēs esam pie Maldrigo dzījām. Viņām, es nezinu, ko viņi dēda, bet viņiem viņas ir super nīkstas. Un man kaut kā šoreiz gribētos ļoti kādu nopirkt. Tik skaistas viņas visas ir. Tikai vienmēr jautājums, ko es ar viņu atdīšu. Skaisti. Puk, skaista veste. Tika atdīta no šīs dzījas vienādi niter. Viņa līdzīgi kā Vula de Gang, bet man liekas, ka pat bišķi maigāli. Tām lielajām kūkām. Nenormāli liela. Kas mums tur sastāv? Merino un poliemīts. Blanko arī jo. Es ticamā, ka šis ir mūsu tīts. Jūs paskatāties, cik maziņas adatas. Ak, Dievs, kāds mazs komplekss. Paņem lūdzu ielikt iekšā, kā man tad. Tās ir no Nitpro sērijas, kā viņas saucās? Runājam. Nitpro denims. Denim. Maziņos. Jā. Tā ir gan zeķēm, tie, kas ada zeķis uz Parīņķi. Parīņķi. Apli. Nenormāli maziņas. Jā, jā, jā. Cik jūs ir 3 centimetri? Pieci? Nu, tik maziņas es vēl neesmu. Es jums te bišu kotrādu apli. Jā. Es sakārtos jau, kamēr izslēgsim. Esam pie Lindas no lietasknit.nl. Pie viņas ciemos. Pasaka čau, Santa. Linda izņemt. Lūk, arī daži mani adījumi šeit ir. Tad mums ir skaists sašūts somas un daudz dažādas foršas lietas Linda tirgo. Viņa šeit mums ir pirmo gadu, kā tieši pārstāv savam veikalam. Tad daudz jauni piedzīvojumi. Un vēl Lindai ir jaunā dzīja Deizija. Un viņa ir ļoti mīksta. Ļoti. Kamera nefokusē man. Jā, un zeķīs. Maiziņi tāds zeķīs. Deizī baigi foršā. Iesaku, ja ir iespēja izmēģināt. Maiga, mīksta. Nedaudz atšķirās no Merino Extra Fine. Tā mums ir Rosario balada. Es tagad no viņas adu vesti. Jā, man ir šī krāsa. Un papildus klāt man ir Kid Mohēra. Un gandrīz jau esmu viņu pabeigusi. Gribu izmezgāt un redzēt galu rezultātu. Bet ļoti ekonomisks patēriņš viņai ir. Šeit mums ir vilna un zīts. Skaisti. Skaisti. Lūk, viņiem ir Rosario, eco-friendly lins ar vilnu. Viņa tāda paraugja, bet interesanti. Man liekas, viņa pēc mazgāšanas baigi mīkstāji. Un tad viņiem ir šī tāda forzi. Kam būl, kamielis ar merino. Sveikalā ir baigi foršais piedāvājums no Rosario. Zeķu krāsošanā, ja jūs esat ieinteresēti, pieņemsim, izmēģināt un nokrāsot dziju,
zeķi. Jā. Tad jums komplektā nāk divas zeķus, četras krāsa un vēl parādzīšu, kā varētu tas viss izskatīties. Zeķu dzīves sastāvs ir 70 merino un 30 poliamīds. Jā, 100 grammas, 370 metriem. Tātad šāds skaistums. Liekam atpakaļ. Adatas. Kas var būt labāk? Adītājs apmans. Adats dzīve. Jaunais žadori. Tas ir kaut kāds jaunums, jā, žadori? Jā, kubiki. Kubiki. Žadori kubiki. Interesanti. Tādā lilā krāsā? Jā. Un maziņie 10 cm kubiki. Tie ir maināmiem kabeļiem? Jā. Ok, un tad lūk ir šie man patīk. Jo visi kabelīši der savā starpā. Visi der. Un lūk ir ebony? Nav. Kubiki? Tad ir šī vecā versija kubiki. Un žadori ir tā kā jaunā versija, tad smārstiki un simfonī. Tāda maciņa lūk. O, interesants maciņš, man pat pirmo reizi redz. Prolana. Interesants, stilīgi īstenībā teikšu. Bloķētāji. Breidāhenā arī satiku Olgu. Olgai arī ir savs YouTube kanāls un viņai arī Nīderlandē ir savs veikals. Viņa dzīvo jau diezgan daudzus gadus, plus mīnus ar manību, ko vienādi Nīderlandē. Un es viņai piesakoju, jo es sekoju vienai citai adītājai, un tad es pēc tās adītājas piesakoju Olgai, Kreatīvni klubi Zaņē. Viņai ir, un ja jūs viņai sekot, tad varbūt tās jaunākajā vlogā arī mani redzējāt, jo viņa nedaudz tā kā nofilmē, ka mēs ar viņu runājam. Pati es, protams, nenofilmēju, tā man galīgi kaut kā telefons par rokai negāja, bet jūs redzēsiet bildi kopā ar viņu. Ziniet, citreiz ir patīkami satikt cilvēku, ka tu tā kā viņu redzi ekrānā, skaties un tā, un tad tu viņu satiec dzīvē, bija ļoti patīkami. Un bija daudz viskaut kā patiešām, gribējās vēl dažas dzīves nopirkt, ilgi domāju, īpaši pa vienu Lana Grossa, ļoti ilgi domāju, bet es viņu nenopirku beigās, bet es domāju, ka es viņu atkal vēlāk pasūtīšu caur internetu, jo tā dzīve ir nenormāli maiga. Viņa ir tā kā kids silk, ja, 25 gramu uz 210 metriem. Bet viņai mohairs vietā ir alpaka, un viņa var teikt tā kā brušet, tikai garāka, no garāki metri, vairāk metri, ja, un tā spalva viņa tā kā savādāk nedaudz aptīt. Nu, es viņa bija ļoti maiga, un man gribētos nopirkt viņu un uzradīt sev tādu, tā kā, es nezinu, džemperīti vai vesti no viņas. Ko tad es labu nopirku? Šeit ir mani labumi. Šos labumus es nopirku Breidāhenā, ja, nu, dzīve festivāla saucam, jā. Šo es nopirku mūsu vietējā veiklā. Tai dienā man bija slikts garstāvoklis un man vajadzēs vēl kaut kā uzlabot. Ziniet, citreiz ir pienāk tādi momenti, ka tu kaut ko ādi un tevi it kā nesanāk. Un tad tu sāci būt dusmīgs uz sevim, domāt, vai man to vajag, bez maz vai mest jau pa gaisiem adats un dziju. Šajā gadījumā vislabāk ir nolikt adījumu nost. Tad vai nu pieķerties citam projektam, vai nu vispār uz to pusdienu, dienu vai vairākām dienām, kā kuram, nolikt nost to visu procesu, iet kaut ko padarīt citu, varbūt iziet pastaigāt, palutināt sev un nopirkt gardu kafiju ar kūciņu un, protams, nopirkt dzīvi. Un tad es arī nopirku dzīvi. Parādīšu viņu. Tā ir mūsu vietējā veikala dzīve. Jā, viņa ir, nu, pietiekoši daudz akrils, viņa ir 80% akrils un 20% filma, bet man šī dzīve patīk. Viņa nekož, viņa laba metrāža, viņa maksā labi, un es esmu no viņas uzadījusi jaku pērli. Sensen atpakaļ kaut ko vēl es biju kā džemperi no viņas adījusi, un esmu arī adījusi cepurs no viņas. Neko sliktu nevaru pateikt. Nopirku lūk šādu krāsu, tādā tā kā, nu, melanža, ja, rozā, balta.
un šo zaļo. Es nezinu, man šīs krāsas tā iepatīkās, jo šie tā kā jaunumi viņiem šādas krāsas nav bijušas. Ja? Jo parasti viņiem itās viņu standarta krāsas, un tad šādi viņiem uzspēla kaut kāda jauna krāsa, un man ļoti šīs divas krāsas iepatīkās. Šo zaļo es zinu, kad es atdīšu kaut ko mammai, padomāju džempers, bet plāni mainās ļoti bieži, tā kā tev redzēsim, bet nu, plānos ir no šīs dzīves atdīt. Mamma, tikai tu skaties, mamma, jā, tev kaut kas būs. un šī krāsa, es ticamāk, ka būs man. Nu, tāpēc, kad ir jāda sev. Šīs, lūk, katru es nopirku pa 6 kamoliem, un es domāju, ka man vajadzētu pietikt. Nu, un tagad pie tā labākā. Ko tad es nopirku? Es nopirku zeķu dzijas. Man gribējās nopirkt zeķu dzijas. Jo tajā festivālā bija tā, ka ļoti daudz bija veikaliņi, kas ir tā kā, nu, kas paši krāso dzijas. Un, protams, ka tās šķetrītes nu, nemaksās 10 eiro, jo tas ir roku darbs, un viņš savādāk novērtējās nekā cehā, kad štance augšā. Tās šķetrītes maksā no 20 un augstāk, bija arī pa 17, bet tās bija tāds, tā kā, nu, vairāk patiešām tāds zeķu sastāvs. Ja gribētu kaut kādu merino vai kaut kādu zīdiņu, tad tas jau uzreiz 25, 26 eiro. Nu, un tā kā, tad ir jāpērk vairāk šķeters, tad tas jau viss mans budžets aiziet vienam džemperim, un es tā īsti negribēju. Man arī īsti neprasījās pirkt neko tādiem lieliem projektiem. Man gribējās tā, lai ir tādi mazi projekti, lai atdot, es tajā momentā varu atcerēties, kā es viņu izvēlējos, nu, pabūt tajā nostaļģijā un vienkārši papriecāties. Un gribējās ņemt to, ko es nekad, nu, neesmu tā kā ne taustījusi, ne pirkusi, ne atdījusi, esmu tikai redzējusi vai dzirdējusi, ja, vai pirmo reizi. Un viena no šīm ir no Kaķes koncepti, ja, tad koncepti sērija no Katī Jāņas un saucās Lumi. Viņiem ir divi veidi lumi un vēl bija vēl viens tēra vai kaut kas tam līdzīgs. Un es jautāju, ko tad viņas atšķirās, jo viņas sastāvs abām vienās. Tu skaties abas divas, nu, krāsainas. Ja vienkārši vienai lumi, otrai, man liekas, bija, nu, tēra vai cits nosaukums. Es tagad neatcerēšos. Viņa teica, ka atšķirās ar to, ka lumi ir vienkārši tādi un tev viss tāds krāsainas ir ar tā otrā, ja viņa pa līnijām. Nu, man pa līnijām negribēs, man gribēs, lai tāds raibulīts. Un tad es paņēmu lūk šādu kamulu. Šeit mums ir 150 gramu uz 40 metriem, 75% vilna un 25% poliamīds. Un, protams, mīksta maiga, āda tas iesaka 3-4, nu, es visticamāk ar 2,5 vai 3 sadīšu, nu, tad redzēsim. Un krāsa numurs 251, ja kādam interesē, un ir supervaš, tad var mazgāt veļas mašīnā, lūk, šāda burvīga skaista krāsa. Kamos maksāja, man liekas, nepilnu 16 eiro. Nu, te sanāk pār zeķe, ja, uz... Te rādīts ir, ka līdz 44. Izmēram pietiks 150 gramiem. Tad visu šo vienu kamolu ir jāpietiek līdz 44. Izmēram. Tā kā es visticamāk atdīšu uz savu kāju, nu, 38-40, tad jau izdomāšu, tad man pat paliks kaut kas pāri, varbūt kaut kur, nu, kaut kur gabaliņš paliks pāri. Tas ir viens kamoliņš. Tad ir vēl viena zeķu dzija, kas ir no firmas Lang Yarns un saucas Alpaka Socks 4 plaitā, tad, nu, tā kā 4 pavidienu laikam izīvāš, arī var mazgāt laikam versmašīnā. Un 70% alpaka un 30% neilons, un šeit ir bišķi mazāk metrā. Šeit ir 100 gramus 390 metri, tad numuru 2 adatām ir jāat. Bet, lūk, šāda skaista pasakaina krāsa, arī maksāja nepilnas 16 eiro. Bet es jums teikšu, viņa ir super maiga. Ja es jums esmu minējusi, ka La Mana Merida ir ļoti maiga un patīka, un man viņa šeit ir tagad tādu zeķi, un patiešām viņa ļoti maiga patīkama, tad šī dzija ir vēl maigāka. Ja jums ir iespēja, kaut kur jūs redzat, vai jums paspīd iespēja pasūtīt šo dziju, patiešām pasūtīt šo vienu kamolu, lai vienkārši uzvedītu no viņa zeķītes, kāda būs izturība tām zeķēm, nezinu. Bet iet vakarā gulēt mājās viņām vai vispār mājās uzvilk, kamēr tu kīno skaties kaut ko silu. Man liekas, tas būs ideāls variants. Bet šeit ir 30% neilons, tā kā es domāju, nebūs tā, ka viņas izšķīdīs. Ja? Protams, ir arī jāsaprot, kam tiek paredzēt zeķi. Ja jūs paredzēt zeķis, neesat dienu dienām un nenormāli drillēt nost, tad tur ir kaut kas savādāks jāstās. Bet ja jums ir vairākas zeķis un jūs uzvelkat, varbūt divreiz nedēļā šīs zeķes, tad kāpēc ne?
ļoti burvīga, maiga, mīksta dzīve. Es ļoti gribētu uzvedīt zeķes, kā mēs sadīšu, nezinu, parādīs laiks. Un tad vēl zeķu dzīve no Lana Grossa. Es gribēju izmēģināt kaut kādu dzīvi no Lana Grossa, bet es negribēju nekādu krāsainu, jo man jau viena krāsainais ir, un viena ir nekrāsaina, man kaut kā, nu, jo man vēl stāv krāsaina dzīves, man negribēs krāsai, man gribēs kaut ko tādu. Un plus šiem ir ļoti laba cena, 3,50 maksā viens kamols. Lana Grossa, Melenveit. Šeit ir 50 grami uz 210 metriem, tā kā, teiksim, tas ir vienai zeķei. Un es paņēmu divas šādas, vienu zaļu, vienu sarkanu, jo, ziniet, es viņas abas ieraudzīju, un man uzreiz tāda kaut kāda dzimšanas noskaņojums. Un man ļoti gribās uzvedīt zeķes, man pat jau tagad gribētos sākt tādas Ziemassvētku noskaņas zeķes, jo tad, kad es skatījos tā, ka krāsu kādu nopirkt, man īsti nezināju, ko, jo gaišas es negribēju, vienas gaišas zeķes man jau ir uzvedīts, nekādas rozā negribēju, jo ir, tādas tumši zils, melns, brūns, es arī negribēju, jo tā kā jau ir man tāda dzīve, man gribēs kaut ko savādāk. Nu, tad, lūk, paņēmu šādas divas, tā kā arī uz, nu, starp 38-40 izmēru man ir jāpietiek ar šiem diviem kamoliņiem. Adīšu ar adatām numuru 2. Man ar numuru 2 ir kaut kā drošāk adīt, jo es adu vaļīgi un ar 2,25. Nu, es baigu atšķirību nejūtu starp numuru 2 un 2,25. Un plus... Ja es adītu 2,25 vai 2,5, man baigi, teiksim, palikt šļurīgi un šļuktu, man tomēr gribas, lai tā zeķa smuk sēž. Tāpēc ar numuru 2, pie tām man vēl ir tās jaunās čiegu adats, kuras es nopirku numuru 2, man viņas ļoti patīk. Tā kā šies tad sanāk kopā 7 eiro. Un tad es nopirku izmēģināt vēl no Langjāns Merino 120, tātad Merino Fine, super vaš, jā, 50 gramus 120 metriem. Cena bija 4,50 kamols. It kā rādīja, kad ir atlaida. Man liekas, ka viņas maksā pišķi dārgāk, es nezinu. Bet bija tā, ka es nopirku pa 4,50 un es aizgāju divus galdus tālāk un tur bija pa 4 eiro. Bet tur laikam bija izpārdošana un tur nebija visas krāsas un tā kā pa vienam kamolam man bija tāds, ai, nu labi, ko es tagad dēļ tā 1 eiro pārdzīvošu, jā, lai jau ir kā ir. Un šeit mums ir 100% merino vilna. Un jā, 50 gramus 120 metriem. Nu, es adīšu ar numuru 3, jeb 3,5, nu, man it kā bija doma uzvedīt cepurīt, uzdāvināt, tad jau redzēs. Un krāsa tāda skaista, man liekas, viņa tāda forša, kad gan meitenītie, gan puikam der tāda mierīga forša krāsa. Tāda šāda divas kamoliņa. Tad pie Lindas veikalā es iegādājos jauno dzīvu drops Daisy. Daisy, daudzi saka, ar ko tā šķirās Daisy? No Merino Extra Fine, jā, jo dropsam ir arī Merino Extra Fine, jo abiem diviem ir pilnībā vienādu metrāžu. Gan drīz, jā. Daisyam ir 50 grami uz 110 metriem, bet Merino Extra Fine ir 50 grami uz 100 metriem. Un viņas abas divas ir Merino, tikai Merino Extra Fine ir super vaš, bet šeit nav rakstīts, ka tas ir super vaš. Un viņas atšķirās bišķi. Viņas atšķirās ar to, ka Extra Fine ir vairāk gumijotāka un spīdīgāka, ja? Bet šī Daisy dzīve viņa ir vairāk tāda vatīga. Ja kāds ir atdījis no Sunday's Garden Double Sunday, tad es jums teikšu, ka tā ir tieši tāda pati dzīve, vienkārši nedaudz lētāka. Tā arī varētu būt. Gribu jums lūk tūmā parādīt, kā izskatās Sunday's Garden Double Sunday un drops Daisy. Extra fine. Tad metrāža šeit mums ir 50 gramus 108 metriem, merino wool, un šeit mums ir 50 gramus 110 metriem. Te ir rakstīts 100% wool, un šeit extra fine, bet no drops merino extra fine viņš atšķirās. Jūs redzat, viņi pa lielam pēc struktūras taustot ir vienādi, tikai Daisy nedaudz vairāk spīd nekā Double Sunday. Double Sunday bišķiņ tāds vairāk matētāksi. Pavedieni viņiem abiem ir vienādi. Nu, es droši vien ar numuru 3,5 adīšu. Tā kā, lūk, šis kamols, ja nemaldos, maksās starp 7-8 eiro un šis 4, starp 4-5 eiro. Tā kā viņš ir lētāks.
Es domāju, ka drops aizgāja uz šo principu cilvēkiem piedāvāt. Tā kā konkrēti gan šī firma, gan arī šis dzīves sastāvs ir diezgan populārs. Un kas būs ar drops extra fine, mēs nezinu, varbūt viņi noņems viņu vai varbūt kaut ko nedaudz mainīs, jo tomēr gan Daisy, gan Merino extra fine ir, var teikt, metrāžā vienādi un jā, varbūt tās extra fine nedaudz gumijotāk, šī ir nedaudz vatā, tāda vatīgāka, bet varbūt kaut kas viņiem mainīsies, bet man ļoti patīk tāda maiga miksta, šī arī ir maiga miksta, bet šī ir dārgāka. Jo man tieši tagad arī ir Sundays Gar Double Sunday, es jums parādīšu, kā viņas izskatās. Lūk, nopirku šādas divas krāsas, šim divas kamols un šim divas kamols. Tātad numur 10 krāsa un numur 11. Man darbā priekšniec gaida bēbīti, līdz ar to es gribu viņai no šīs zilās uzadīt tādu komplektiņu, uzdāvināt cepurīte zeķītēm, un no šīs es nezinu, kaut ko sev vai varbūt vēl kaut ko bēbītim, nu, laiks rādīt, bet gribēs tādu neitrālu krāsu. Lai tā kā, lai teiksim, jo citreiz ir tāda neitrāla krāsa, no kuras tu var uzadīt visu, ja, tur sākot no cimdiem, beidzot ar apakšpiksēm, bez mazvai tā, ja. Un šī krāsa man ļoti iepatīkās, viņa ir tāda maiga zila, man liekas, ka ļoti skaistas krāsas, un jau uz staustis man ļoti patīk. Lindai tagad ir ļoti labas cenas šai dzijai, tā kā, ja jūs dzīvojat Eiropā un Nīderlandē, Vācijā, Beļģijā, arī Latvijā, viņas sūta pa visu Eiropu. Jā, uz Latviju ir dārgāka piegāda, bet ja tu daudz sasūties, tad tas nav tik jūtams. Un viņai cenas ir ļoti draudzīgas, ļoti patīkamas un arī adatu komplekti pa ļoti labām cenām, tā ka droši apmeklējam viņas veikalu. Un lūk, es pirku pie Lindas, maksāja viņai tai dienā uz akciju 2,50. Vai tagad tieši 2,50 viņai ir veikalā, es nezinu, bet jūs varat droši apskatīt. Nu, superīga dzīve. Gribas arī ātrāk kaut ko sākt adīt. Tas kaut kas tieši krāsu ziņā ir, lūk, es nopirku vēl šādu Drops Kids Silk. Tādā, ziniet, es pat nezinu, kā to nosaukt, tādā plūme, man liekas, tāda izteikta. Plūme, ķirsis, kaut kas to. Nu, īstenībā, krāsu bildēs bija ļoti grūti saprast. Arī Linda man bija sūtījusi bildes, tā kā rādīja. Man nelīdz galam bija, nu, nevarēja saprast, bet tad, kad es to dzīvi ieraudzīju, man bija tāds, wow, jā. Apmēram tā, kā man bija ar maigo pieskārienu. Kad es ieraudzīju maigo pieskārienam to rozā krāsu, to numuru 13, man bija tāds, jā. Jo, ziniet, cirēs tā krāsa dod daudz ko. Un šī ir krāsa numuru 17. Nopirku 6 kamulus, būs jauns projekts, un tas būs džempers. Jā, ļoti skaists. Man ļoti patīk, un tad man ir arī dāvana no Lindas, jo Linda ar mammu krāso dzīvi vēl, tā ka jūs arī droši varēsiet apskatīt viņas mājaslapā krāsoto dzīvi, un viņa man uzdāvinās šādu skaistu arī Ziemassvētku noskaņojuma krāsu. Būs jāda obligāti, lai uz Ziemassvētkiem būtu. Un šeit mums ir 75% vilna un 25 poliemīts, 100 gramus, 420 metriem, nu un adīšu ar adatām numuru 2. Ļoti patīk un mirš paldies tev, Linda. Tā kā šādi bija mani pirkumi. No aksesuāriem es neko nepirku, es nopirku tikai tādus mazus štruntiņus, ar kuriem tur var nofiksēt dažas lietas, bet to es nerādīju, jo man līdz viņiem ir jāiet, un tur man pašai jāsaprot, kā viņš strādā, jo man it kā rādītāji dienā, kā viņš strādā, bet, protams, atbraucot mājās, es jau visu esam aizmirsus. Tā kā jā, šie ir mani pirkumi. Kopā no sava budžeta 100 eiro es iztērēju nepilns 8,5, tur, nu, kaut ko pie 90, jā. Tas ir neskaitot šo dzīvi. Šī dzīve pirktā oktobra sākumā, bet tieši runājot par pavadīto laiku tai dzīvi festivālā un sevi palutinot, jo citreiz mums sevi vajag palutināt. Vēl pie tam, ja ilgi neizpirts dzīvi, un es zinu to, ka es šo visu dzīvi izadīšu, es zinu, ka es uzadīšu zeķis, jo man ļoti gribas izmēģināt šīs dzīves, šeivišķi šīs, sākot laikam ar šo, šī dzīve arī, un man ļoti gribas tās Ziemassvētku zeķis uzradīt, ja man būs Ziemassvētku zeķis. Un man visu gribas uzadīt. Svarīgākais tikai ir atrast laiku.
Tā, man ir palicis vēl mazliet laika. Es gribētu parunāt, ko tad es uzvedīju septembrī. Parunāšu tieši to konkrēti, ko es atceros. Es uzvedīju un pabeidzu zeķes. Iepriekšējā vlogā es, man liekas, rādīju, ka man jau bija uzvedītas rozā zeķes no Sandvies Garu un es adu zaļās zeķes. Es viņas abas jau pabeidzu un apraksts jau ir pieejams manā mājaslapā, saucās zeķes 3x2, tas ir tādēļ, kad tas ir 3x2, tad 3 labi, 2 krēliski valnīti jādīts, ja? Ja jums interesē, droši vēl apskatīt manu mājaslapā. Zeķes es jau uzdāvināju savai draudzinei un viņas vīram, jo viņiem abiem diviem bija dzimšanas diena nesen oktobra sākumā un ļoti interesanti. Manai draudzinei dzimšanas dienī 3. oktobrī, bet viņas vīram ir 4. oktobrī, ja? Un tad viens pēc otru. Un tad es viņiem abiem uzdāvināju zeķes. Nu, jo man likās tas tāds skaists saskanīgs pārs, tas rozā ar zaļu un abiem dzimšanas dienu un ilgi nav viņiem dāvināts, nu tā, ičevišs zeķes. Es sen, sen atpakaļ viņas vīram bija dāvinājis zeķes, bet tas bija sen. Nu un tad tagad es izlēmu, kad ir jāuzdāvina tās zeķes. Tad es uzvedīju cepurīti, cepurīte Matilda saucās, arī to cepurīti es esmu uzvedījusi draudzenes meitiņai, jeb manai krusmeitiņai, jo, nu, sākās ziema, es viņai tā kā iepriekšējos gads arī adīju ziema cepurīti, nu, un plus viņai vēl augustā bija dzimšanas diena, tad, nu, tāda tā kā kopā dāvana, tāpēc cepurīte jau ir aizsūtīta. Cepurīti es adīju no dzīves, 50 grāmi uz 120 metriem, tad jūs droši varat izmantot drops, varat izmantot Katia Prime Merino no Wrapping Wool veikala. Līdz 27. oktobrim vēl strādā atlaižu kods, 15% atlaide, kas strādā uz Katia Prime Merino, uz Lamana Bergamo un uz Lamana Merida dzies, ja? Un vēl uz tulip koka adatām. Atlaižu kods ir stončus knit, arī apakšā visu informāciju es atstāšu, droši skatāmies apmeklējumu, jo no visām šīm dzījām man ir adījumi, un man ir gan YouTube bezmaksas apmācības no šīm dzījām izmantotas, un man arī ir maksas aprakstos, kur es šo dziju izmantoju. Tā ka, ja jums ir interese, pieņemsim kaut ko sev uzvedīt un izmēģināt jaunu dziju, izmantojam iespēju. Un tad es uzvedīju savai krusmeitiņai cepuri, Matilda, arī šai cepurē ir pieejams maksas apraksts. Droši varat apskatīt manā mājaslapā, tur ir izmēri no, teiksim, 2 gadiem līdz, nu, tā kā pieaugušo galvai, ja? Tad droši adam, tā cepure man bija tāda iedvesme, jo es esmu adījusi tādu modeli, tikai es to pīni netik bieži krustoju. Bet šoreiz man gribējās ļoti, teiksim, tā intensīvi bieži krustot tieši to pīni, lai tā interesanti sanāk. Un es to cepuru uzvedīju burtis 2 dienās, man ļoti patika, un arī meitenes, kas adīja testa grupā, viņām arī ļoti patika. Un, nu, vispār kopumā tāda pīņaina cepure, varbūt es uzvedīšu vēl vienu mammai, vai nu tad izdomāšu kaut kādu citu pīņu cepurīti, vēl laiks rādīs. Tad, jūs redzat, man mugurā ir jaka Odrija. Es viņu adīju tajā procesā, kad pēdējo reizi mēs ar jums tikāmies. Nu, man viņa ir jau pabeigta kādu laiku atpakaļ, jau oktobra sākumā, man liekas, es viņu pabeidzu. Es adīju viņu no Sandnes Garn Kos. Dzija man tagad nav blakā, bet, ja jūs skatieties man iepriekšā vlogu, jūs redzējat, kā viņa izskatās, vai nu jūs varat vienkārši uzrakstīt Google Sandnes Garn Kos. Viņa ir pēc principa, kā drops air, tikai bišķiņ savādāks sastāvs, un ziet, viņai ir bišķiņ biezāks pildījums. Jo tad, kad es viņu uzvedīju, viņa man sanāca tāda biezāka, nekā, kad es adīju no drops air. Man izgāja nepilni 4,5 kamoli. Adot man īsti nepatika, tāpēc, ka viņa bija tāda raupja, bieza, man kaut kas nepatika. Un, bet gala rezultātā, kad es uzvedīju, izmazgāju, uzvilku, es sapratu, ka man laikam šī krāsa piestāv un vispār kopumā tīri labi izskatās. Ir jāpielabo neliela lietiņa man tur aizderē, bet es nezinu, kad es to izdarīšu, tāpēc, kad tagad ārdīt ārā visu apdari, aizdari, ja tur... Tas prasa laiku un pagaidām man tam nav iedvesme, tāpēc es viņu tāpat lietoju. Nu, tagad varēšu sākt lietot, jo mums tikai tagad ir atnācis rudenis. Šī jaka bija arī Lindai dota līdz uz izstādi, uz festivālu dzies, ja, kur viņa bija vienkārši kā paraugs. Un ļoti daudziem patika šī jaka, ļoti daudzi prasīja, vai šā jaka ir apraksts. Nu, mana apraksts ir tikai latviešu valodā, mana angļu valodā, bet laikam ir jāizdomājas viņu iztulkot angliski, jo Linda teica, ka patiešām ļoti daudzi prasīja. Arī es, kamēr tur biju, vairāki nāca, taustīgi skatīja, prasīja un viņam patika, jo tas parastākais vienmēr ir tas foršākais. Jā, tā kā sākšu viņu nesāt.
Un tad jau redzēsim. Nu, viņu iesaku vai nē, es iesaku, viņu var izmēģināt, ja atļauj maciņš, un ja jūs dzīvojat tur, kur ir vēs un augs, ja ziemā, ja jūs dzīvojat, teiksim, tur, nu, Spānijā vai Vācijā, vai jums tagad vajag skriet pirkt viņu, nu, nē. Bet tas ir mans viedoklis. Un vēl es uzvedīju, un man jo YouTube ir pamācība, saucās tīkliņu veste. Tā ir visparastākā veste, bet ziniet, viņa ir baigi foršā. Es ar viņu biju dzīvi festivālā, un man ļoti daudz cilvēku nāca prasīt un jautāt, vai es pati viņu adīju, un no kā es viņu adīju, un ar kādām adatām es adīju, kad ir ļoti skaisti, visiem patīk. Man bija tāds, nu labi, nu varbūt daudz ko krāsa izsaka, bet kā jūs jau minēju, tas vienkāršākais ir visforšākais, un patiešām šeit ir vienkārši divi kvadrāti. Šeit ir vienkārši divi kvadrāti, kas ir adīti katrs atsevišķi, un vienkārši sašūts šeit sānā un sašūts plecā un viss. Ja jums interesē, jūs droši varat apskatīt, man ir viņam pamācība. Šai vestei aizgāja tas stāsts tāds, kad man bija atlikumi. Pagājuši gadu es adīju džemper siltums, un man bija palikusi gan oranģais, gan zaļais. Bet oranģais man mazāk, zaļais man vairāk. Zaļais man bija kaut kā 50 grami. Un, protams, ka džemperim tas nesanāk, jo džemperim vajag apmēram 75 grams, tad, nu, es izdomāju, ka vajag vienkārši uzadīt vesti. Un es viņu uzadīju ar adatām numuru 5, un man viņa svēra apmēram 46 grams. Man bišķiņ zaļais vēl palika. Kopumā es esmu ļoti apmierināta, man arī palika tagad no mana jaunā projekta pāri dzijas, tieši kīdz silti, tam arī doma, varbūt man uzadīt vēl vienu, vai nu sev, vai nu, pieņemsim, nu, mammai vai draudzi, nu, kādam vienkārši uzadīt, lai izadītu to dzīvi, bet, nu, tas tik tāds manas domas tagad, tik kā būs, nezinu. Tā kā droši skatāmies un adam sev arī, čevišķi, ja jums ir vairākas krāsas, pārpalikumas jūs droši varat kombinēt un darīties un adīt un vienkārši nēsāt. Kā pa mājām, kā arī ārā, nu, tas tāds patiešām tāds porasts vienkārši bitu forši teik pašā laikā. Un vēl es uzadīju beidzot to omš džemperi, jā, uzadīju, un es jau atdevu mammai, jo mana mamma bija atbraukusi ar ģimeni mani apciemot, un es atdevu mammai džemperi, jūs redzēsiet bildes, un pamācība vai nu jau ir, vai nu drīz jau būs, jā, būs visparastākais reglāna pamācība, kā sauksies mums pirmais reglāns, tie, kas tekad visu atdījuši reglānu un grib iepazīties, saprast, kas tas ir, un grib iepazīt, saprast, kā es to visu pasniedz, tad droši. Adam, skatāmies, vai nu gaidam, ja viss atkarībā, kad es šo video ielikšu. Un par procesiem. Man ir divi pabeigti darbiņi, bet tie ir oktobra darbiņi. Mēs tagad runājam par septembru. Par tiem mēs nedaudz citā video parunāsim, bet es jums pateikšu to, kad es uzadīju vesti un adīju es viņu šādā kombinācijā. Rosario Ballada, 50 gramus 140 metriem un Kids Silk, Drops Kids Silk. Šo visu no Let's Knit veikala bija pirkts. Nu, balādu man uzdāvinē, bet šis ir no visa veikala, un ļoti labs patēriņš. Pagaidām man viss apmierina, nākošajā video jau redzēsim, kas tad tur man sanāca. Un tagad tieši procesā, tieši kas uz adatām, ir zeķes uz vīriešu kāju. Un, lūk, adu no La Mana Merida ar adatām numuru 2, un man ļoti labi iet. Nu, es teikšu godīgi, tie, kas adat 2,25 vai 2,5, nu, es nevarētu. Man ar numuru 2, jo pat citreiz liekas vai no pārāk tāds. Bet man ļoti patīk, es šo procesu izbaudu, vakar prātīgi skatot to seriālu, pādīju šo gabaliņu. Un tad man ir plānos, neteiksim tieši pa oktobru, bet vispār plānos ir uzadīt šīs zeķes. Ir uzadīt, visticamāk, ir jāsāk ar Ziemassvētku zeķēm. Un tad iesākt šo procesu ar džemperīti. Paldies, ka bijāt kopā ar manim. Ja jūs vēl neesat abonējuši man YouTube kanālu, būšu no sirds pateicīgi, ja jūs to izdarīsiet. Atstājam komentārus, spiežam patīk, jeb laiku. Un tā jau līdz nākošajai reize. Atā!